Prime Auto ir autonomas uzņēmums, kas būs jūsu palīgs dažādās dzīves situācijās. Vienkārša, ērta un izdevīga autonoma ir lielisks risinājums gadījumos, kad nepieciešams transporta līdzeklis, lai pārvietotos pa pilsētu vai dotos darījuma braucienā. Tāpat autonoma nodrošina visas ērtības situācijās, kad personīgā automašīna atrodas servisā vai citos gadījumos, kad nav pieejama automašīna. Nomas iespējas der izmantot arī gadījumā, kad meklē jaunu automašīnu iegādēji, bet neesi īsti pārliecināts, vai interesējošā marka jums tiešām der. Autonoma sniedz iespēju to notestēt un salīdzināt ar citām automašīnām. Prime Auto piedāvā daudzveidīgu automašīnu marku nomu, kas atbildīs ikviena autobraucēja prasībām. Piemēram, ja nepieciešams auto vienkārši, lai pārvietotos par Rīgu, piemērots būs kompakts vidējās klases auto. Ja plānota ir darījuma tikšanās vai kāds cits svarīgs biznesa pasākums Latvijā, var izvēlēties iznomāt reprezentablāka izskata biznesa klases automašīnu no Prime Auto nomas kataloga. Bet, ja nepieciešams auto ģimenes vajadzībām, tad izvēlies praktisko un komfortablo Audi A4 Avant. Vēlies lielāku drošības garantiju uz dažāda veida segumiem? Apsver iespēju nomāt BMW X5 X-Drive 2012 Comfort. Automašīnas nomas sniedz iespēju rezervēt jebkuras markas un modeļa auto, turklāt ar jums nepieciešamo papildus aprīkojumu. Ērti un vienkārši rezervē nomas auto mājas lapā primeauto.lv. Prime Auto noma šobrīd pieejama Rīgā un Rīgas apkārtnē, kā arī Jūrmalā un Ogrē.